Labrīt. Labrīt. Kā jūs teikt, kāds ir jūsu raksturojums Latvijas un arī reģiona gaisa telpas drošībai šī brīža ģeopolitiskajos situācijā? Ņemot vērā to situāciju, ko ir radījis Krievijas iebrukums Ukrainā, ir aizliegt lidojumi virs Krievijas teritorijas. Pirms tam bija aizliegt arī lidojumi virs Baltkrievijas teritorijas, un mēs, nu, Baltijas valsts, ja, esam zināmā mērā iespiest iekšā tādā kā anklāvā, kurā būtiski ir kritis lidojumu skaits vai lidojumu daudzums, kas rada, piemēram, Latvijas gaisa satiksmē būtiski ieņēmumu kritumu. Tas ir tas, ar ko mēs saskaramies tā ikdienas darbībā. Bet praktiski rēķina to visu kontekstu, kāpēc mēs šobrīd šādu veidu konferenci organizējam, tad mēs ar to problēmu saskārāmies pagājušu gadu, kad izstrādājam savu rīcības nepārtrauktības plānu, mēs konstatējam, ka mums trūkst elementāru priekšzināšanu, bieži vien arī fantāzijas, lai tas plāns būtu kaut cik reāls. Ja. Tad mēs uzaicinājām Ukrainas pārstāvus, lai dalās ar savu pieredzi, sasaucām kopā savu nozari, un dažādas drošības iestādes, aizsardzības ministrijas struktūra vienības. Un tas bija ļoti labi nu, novērtēts pasākums. Un šodien, rīt, mēs viņu paplašinam jau kā starptautisku. Temats ir līdzīgs. Tāpat piedalās Ukrainas pārstāvi, kas dalīsies ar to savu pieredzi. Un tas mērķis ir izveidot tādu standartizētu un strukturētu apmācības programmu Eirokontrolas mācību akadēmijā, kur šīs zināšanas turpmāk varētu iegūt tie, kuriem tas interesēs. Bet vēl par to drošību tieši Latvijas gaisa telpā runājot, nu, kas ir tie būtiskākie incidenti, ko vispār ikdienā izdodas fiksēt civilās aviācijas aģentūrai? Cik daudz tādu ir, cik daudz tādu ir reģionā, teiksim, Baltijas valstu kontekstā kopumā? Kāda ir? Situācija. Nu, ja runājam par incidentiem, tad pārsvarā lielāko skaitu to rada vispārējās nozīmes aviācija, kas periodiski ielido gaisa telpās, nu, dažādās militārās, dažādās ierobežotās gaisa telpās bez atļaujas vai saskaņojuma. Nu, tas tā statistiski. Ja. Un ir scenārija, kā to visu koordinē arī tās jā. Valsts kopumā? Ja? Nē. Katrai valstī ir savs. Katrai valstī ir savs, jā, bet ja jūs man jautājat mūsu gaisa telpā kādu pa incidentiem konkrēti atgadījumiem, tad tie ir šie šādi raksturi, kas nu, cilvēkam parastam parat nav ne zināmi, ne viņi nojauš par to, bet nu, mēs ar to strādājam kopā Latvijas gaisa satiksmē. Vai jūs varat mums komentēt, kāds šobrīd vispār ir Latvijas rīcības scenārijs krīzes situācijā, gan prioritāšu noteikšanā un lēmumu pieņemšanas kārtībā? Nu, mēs arī zinām, bija vasarā atgadījums, kad ielidoja drons un tad tur diezgan liels haoss valdīja. Jā, nu šāda rīcības plāna ir klasificēta un to saturu neviens jau neizpauž. Saprotams, ka katrai iestādai organizācijai uzņēmumotais, ka tā arī mums ir savs rīcības algoritms, bet tie ir visi klasificēti dokumenti. Vai jautājums pēc, vai visiem ir noteikti pēc šī rīcības scenārija? Nu tāds tas mērķis ir, jā, panākt, radīt to sapratni, zināšanas, tā, lai tie plāni un šie rīcības scenāriji ir reāli darbotos, nebūtu tikai uz papīru. Karš Ukrainā riķā vairāk nekā 2,5 gadus. Nu, skaidrs, ka lidojuma atjaunošana uz Ukrainu nenotiks tik drīz. Kādi vispār ir tie faktori, lai gaisa telpu Ukrainā atvērtu? Jā, tas par to mēs arī sākam runāt arī šo izdienas tematā. Tam pieskarsimies, kas ir tie principi, kas ir tie nosacījumi, uz kuriem varētu atsākties lidojumi. Jā, bet tas ir tikai agrīnā sākuma stadijā. Mums ir plāns nākošā gada pavasarī arī doties uz Ukrainu, kopā ar viņiem apmeklēt virkni lidostu, un kur viņi arī prezentēs to savu redzējumu un to savus papildu pasākumus, kurus viņus ieviesuši. Viņi zināmā mērā arī cer uz mūsu tādu kā neatkarīgu viedokli no malas. Kāds, kas varētu strādāt, kas varētu nestrādāt. Bet šajā agrīnajā scenārijā, kas tad ir zināms, pavisam noteikti ir jābūt, piemēram, karam beigušamies pilnībā vai nu, kādā jābūt situācija, kas arī varētu pieņem šo lēmumu? Jā, nu, formāli jau lēmumu pieņem pati aviosabiedrība, bet šai stāstā viņi nav vienīgie. Tur ir daudz citas institūcijas, tai skaitā arī mēs, kas viņus atbalstam ar riska novērtējumu. Jā. Un tas ir balstīts nu, uz tā piemā informācija, kas viss mūsu rīcībā, kādi ir riski un kādi tad ir mazinošie pasākumi, lai šos riskus varētu mazināt līdz akceptējumam līmenim. Jautājums, vai karam ir jābeidzās?
Tas ir, nezinu, labs jautājums. Jā. Vai lidojums, ko visi prognozēja, ka pirmā kārtā varētu atjaunot, var būt no Ļvivas. Teiksim, no Borispola tas ir sarežģītāks jau jautājums. Un, ko Ukrainas puse saka, ka viņi ir ieviesos virkni mazinošu pasākumu, kad var būt, tas ir iespējams ātrāk, pirms vēl karš oficiāli ir beidzies. Bet vai tas nozīmē, ka varētu būt arī viedokļu dažādības, tad dažādu avio kompāniju un arī valstu vidū, kad varētu atsaukt šos lidojumus? Tas tā vienmēr ir, jo katrs balstās uz to informāciju, kas viņam ir pieejama, un viņi mēdz būt dažādi, ja? Un tā skaitā klasificēt. Tāpēc mēs reti, kad redzam tādu ļoti lielu vienprātību. Ja? Bieži vien ir, kad abiejās sabiedrības uz kādiem konfliktu reģioniem turpin lidot, citi pārstāja ātrāk, citi pārstāja vēlāk. Tāds parasti notiek. Vēl viens no konfliktu reģioniem notikumu tuvajos austrumos, kas noteikti jāatceras gadījumos. Šajā gadījumā kā izvērtēt, vai lidot uz šo reģionu ir droši? Nu, jā, jāskatās, jāseko līdz, kas notiek konkrētā gala mērķa valstī, uz kuru ir plānots lidot. Savukārt, nu, arī lidojumi var tikt atcelt, tie negaidīt. Ar to arī ir jārēķinās. Teiksim tā, ka nu, katram ir jāizvērtē tie riski, tomēr jāpiedomā pašam, pirms viņš uz turieni dodas. Nu, mēs darām savu darbu, jā, kopā ar Eiropas komisiju, kas apkopo visu informāciju, kas ir saistīta dažādu teroristisko grupēm, aktivitātēm. Mm. Viņi novad mums kompetentām iestādēm, mēs tālāk novadam savām aviosabiedrībām. Vēl viens spēlētājs ir Eiropas Savienības drošības aģentūra, kas uztur informāciju par dažādām konflikta zonām. Reģionos izplat drošību biļetens gan mums, gan aviosabiedrībām. Citiem spēlētājiem. Tā ka tur ir ļoti daudz iesaistīto loks, kas visi kopīgi tad vērtē riskus.